vakar, dāmas un kungi! Tiksiet uz after party, lūdzu, no, varbūt var taisnēt labas viesas priekš mums un grupas! Tie, kas ir mājās, pagriezies skaļāk jūs televizors un dators! Un tie, kas jums viens, uztaisam troķi! Ew! Ok, wow! Zeme griež zem manām kājām un strādā kā skreicējš. Vai pašam gādāt, lai veids par spīdītām, ka gribi telefonu, lai dāvanā pages. Vai kādreiz būs gana labi, man ļoti gribas tagad arī darba, darbs dara man. Kā lai pats līmenī, kā pavasara palī paprasīt, ja varu zinu, ka tam pamatā ir gadi. Man vajadzēja sākumā jākādi, ko? Tad lēt un tad kādi. Okay. Man vajadzēja karjeru, tad bērns un tad zārts. Okay. Laiks tagad nevajag par lēt, tad parādu. Okay. Ko man darīt, lai spētu būt tam vārdu? Pajautā man kaut ko vieglāk. Ar pītēm un pūcijiem mēs ķeram savas sasts. Rūpīgi numurējot ķermeņus un pas. Ar panākumiem spēlējam ķermenis kā plats. Visu laiku meritēju septiņas kā pas. Un pamas arī nepamanīt ceriņus un aps. Kas jādara, jādara brienam celiņus un taks. Mums visiem ir uz kaut ko liels cerības kā raks. Man godīgi beidzot pats nāk laiks vienu reizi. Lai bez darba es vakarā paspētu aiziet uz veids. Okay. Bet es iegrītu prostu kultā un aizmiegu uzreiz. Tāpēc ej, man laikam vajag vienu breiku. Very cool people. Paldies!